Un cilvēki saka, neprasiet, visi raudam. Tāpēc vētras par postījumiem saka Zemgales lauksaimnieki. Un skaidrs ir tas, ka cik lieli kopējie postījumi aplēsts vēl nav, bet to, kas ir zināms šobrīd, to apkopojusi Aleksandra Straume. Tik apjomīgs negaiss un krusa valsts iedzīvotājs pārsteigusi negaidot. Šodien līdz 6:00 valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests saņēmis vairāk nekā 300 izsaukumus. Visvairāk izsaukumu saņemti Rīgā un Latgalē. Šoreiz spēcīgo vēju un negaiss radītās sekas raksturo tas, kad īpaši Dobeles novadā bija ļoti daudz izsaukumi, kuros vējš bija norāvis ēku jumtu. Jo parasti pie spēcīga vēja šādi gadījumi ir nedaudz vai vispār pat nav. Vairākos gadījumos visā Latvijā ir koki krituši arī uz automašīnām. Un visvairāk šādi izsaukumi, protams, bija saistīti ar to, ka koks bija nokritis ar ceļa braucamās daļas. Viens no visplašāk postītajiem reģioniem ir arī Jelgavas novads. Kā stāsta Vilces pagasta pārvaldes vadītāji, vislielākie postījumi bijuši tieši mežu teritorijās, skarot arī ceļus. Ir arī māju jumti vairāki bojāti, gan privātu mājām, gan daudz dzīvokļu mājām, gan arī īsti nesakārtotā īpašuma mājām. Esmu tikusies arī ar iedzīvotājiem un piedāvājusi palīdzību no pašvaldības. Vairākās vietās bija pāris ceļiem vadi, par ko ziņo iedzīvotāji. Arī Dobeles novada priekšsēdētājs atzinis, ka vētras postījumi novadā ir ļoti smagi. Uzņēmums Sadales tīkls stāsta, ka šodien bijuši vairāk nekā 24 tūkstoši pārāvumi elektrotīklā. Ļoti lielu daļu atslēgumu mēs varam ar mūsu, teiksim, tādām viedā tīkla iespējām veikt pārslēgumus jau attālināti automātiski, pat vēl nekonstatējot, kurā vietā tieši ir atslēgums, bet varbūt atslēgumi, kas prasa ilgāku laiku, un tas vienmēr būs saistīts arī ar šo sarežģītību. Visi postījumi Latvijas teritorijā vēl tiek apzināti, un vairāk informācija būs zināma tuvākajās dienās. Aleksandra Straume, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.